Skaidrs, ka mēs esam ģimene. Personīgi es arī tā, ka nu, patīk visādi izaicinājumi, visādas rakstas lietas. Un, nu, kāpēc uzreiz jāsaka nē, ja var pamēģināt. Un tomēr, ja ir interese, tad nu, to interesi vajag apmierināt. Mans dzīves stils ir vairākās lietās, kur tev jābūt, kā saka, tēmā visu laiku. Ja? Un šajā gadījumā nu, man nosacīti nu, nevaru teikt, ka nepatīk, bet tas man liekas mazliet neinteresanti, ka būtu tādam kā citi.